kārtības jautājums ir par sociālā dzīvokļa statusa piešķiršanu pašvaldības dzīvokļiem. Un ziņotājs ir Elita Tūde. Pašvaldībā sociālo dzīvokļu vai sociālo māju nav, bet šis jautājums ir radies no tā, ka ir saņemts iedzīvotājs iesniegums par to, kur viņa lūdz viņas izvērtējumu dzīvokli piešķirt sociālā dzīvokļa statusu. Nu, lai pašvaldībā varētu pieņemt tādu lēmu par sociālā dzīvokļa statusa piešķiršanu, protams, ir jābūt izstrādātiem saistošiem noteikumiem un noteiktai kārtībai. Un vispār pieņemtam lēmumu par to, vai mūsu novadā ir vai nav vajadzīgi un vai ir tāda nepieciešamība piešķirt sociālo dzīvokļu vai sociālās mājas statusu. To pamatā jautājumu regulētu likums par sociālām dzīvokļiem un sociālām dzīvojamām mājām. Kurš arī nosaka, ka šo statusu pašvaldību var pieņemt lēmumu un noteikt pašvaldības īpašumā esošajiem dzīvokļiem. No, pēc būtības tātad šiem te sociālajiem dzīvokļiem tajā kārtībā būtu arī jāparedz tas, kas šos dzīvokļus var saņemt vai izīrēt un kādi ir tie atvieglotie noteikumi, uz kuriem izmantos šos un lietos sociālos dzīvokļus. Tāpat arī, nu, protams, ka pašvaldībā ir jālemj un jārēķinās arī ar noteiktiem līdzekļiem, lai sektu šo te daļu par trūdzīgām vai citām mazai sargātām iedzīvotāju kategorijām, kurām būs piešķirts sociālo dzīvokļu status. Un arī to, vai tās būs tikai trūdzīgām personām vai arī vēl kādas iedzīvotāju kategorijas, tas, protams, arī jāpieredz saistošajos noteikumos. Nu, ko es varētu teikt no sociālā dienesta puses, jā, tad, protams, arī attiecībā uz šo iesniegumu, kas ir saņemts, nu, mēs varam teikt, ka šis cilvēks ir sociālā dienesta klients, jā, un par to dzīvojamo platību, ko viņa īrē, tātad viņa no sociālā dienesta saņem arī dzīvokļa pabalstu, tāpat arī visu citu materiālo palīdzību, kas ar viņas statusu pienākas, ja? Un, nu, pēc būtības sanāk, arī tas ir nepietiekoši, un nu, cilvēks no saviem ienākumiem praktiski nesedz neko par to dzīvokli. Tāpēc, nu, es nezinu, pat kā šo jautājumu uzdot, ja, bet, nu, pēc būtības te būtu runājums un diskutējums. Mēs arī dzīvokļu komisijā par šo jautājumu runājām. Cik es sapratu, no dzīvokļu komisijas ir tāda atsauksmes, ka, nu, ka šiem te sociālajiem dzīvokļiem, nu, tiešām ir ļoti ievērojami līdzekļi vēl papildus jāparedz, ja? Jo tagad jau, protams, viņa būs tiem pienāksies, kuri ir jau sociālā dienesta klienti, kuri ir trūcīgi vai vēl maz nodrošināti, un kā es jau teicu, ja? Viņiem arī no likumā un saistošos noteiktos noteiktās robežās mēs sniedzam šo atbalstu. Nu, un acīm redzot, tas nav pietiekoši, un tātad, ja mēs pieņemam arī un vai plānojam piešķirt un izstrādāt kaut kādus noteikumus par šiem sociālajiem dzīvokļiem, tad arī vēl papildus līdzekļi ir jāparedz šo te izdevumu sekšanai, un tur tātad kā paredz likums, kā var, nevar, bet
tātas būs jāparedz jāsac dzīvokļa īres maksa un plus arī var paredzēt komunālo maksājumu izdevumu kaut kādu daļu sekšanu. Cik liels ir pieprasījums uz doto brīdi pēc šiem sociālajiem dzīvokļiem? Tas ir viens vienīgs iesniegums vai vēl kāds prasījis vai interesējis? Cik man ir zināms, šis ir pirmais iesniegums. Bet tā kopumā, laikam, ir vairāki tādie trūcīgie, kas dzīvo dzīvokļus un nevar norēķināties par saņemt pabalkojumu? Es skaidroju to situāciju, protams, ka, teiksim, nu, pirmais tāds, kas man ir, teiksim, tā informācija par Dagdas pašvaldībā spārziņā esošajiem dzīvokļiem, teiksim, no 55 dzīvokļiem uz doto brīdi, teiksim, ir 21 personai trūcīgas status. Tas nozīmē, ka mēs jau viņiem palīdzam ar šo te dzīvokļa pabalstu. Tā jābūt šie te sociālā dzīvokļa izīrēšanas noteikumi, ja? Tātad jau šodien dienu mēs varam teikt, ka pusē arī būs vēl jāparedz šie te papildus vēl līdzekļi, lai viņiem būtu sekts īres maksa vai arī daļa no komunālajiem maksājumiem. Pagastiem nav apkopu mēs vēl tikai pieprasījām, jā, prasīsim arī, lai redzētu to novadā kopumā, ja, to, cik ir pašvaldības dzīvokļi, ja, un tad, protams, sociālais dienas varēs, nu, jo tas status ir mainīgs, ja, tas ir pamatā, ja, mēs redzam, cik ir ilgstoši mūsu klienti, ja, un mēs varam pateikt, ja, kā es teicu, tas ir šodien 21, teiksim, no 55 ir mūsu dienesta klienti, bet tas jau nav teicis, ka nākošā mēnesī šis cipars nevar palielināties. Nu, kaut kā tendence samazināties, mēs nepamanām. Ar šeit jautājums ir tā, ka jāpiešķir visiem pašvaldībā esošiem dzīvokļiem piešķirt tādu statusu? Nē. Ir tikai ilgpavas tas ir jāatrunā saistošajos noteikumus. Kāpēc es to prasu? Ja pieņemsim, ja piešķiram tagad visiem, piemēram, jādzīvokļu tādu statusu, tad teoretiski tajos dzīvokļos var arī atrasties tikai tās personas, kuriem tās status ir. Atbilstošs status. Tiem, kuriem nav, tad, ja viņi pieņemsim īrē to dzīvokļu no pašvaldības, ko viņi darīja? Viņam nevar būt vienkārši kaut kā kopējām kriterijas, ka pašvaldības dzīvokļiem tiek piešķirts sociālā dzīvokļa status. Ja tikai piešķirts Šārtība atrunās, ja, uz kādiem noteikumiem, tātad sociālā dzīvokļa status var būt pašvaldības īpašumā esošam dzīvokļu. Un otrs kriterijs ir, var līguma noslēgt par sociālā dzīvokļa īri ar to personu vai ģimeni, kurai ir atkal atbilstošs status. Ja? Cik tādu personu mums nodaļa par status? Nu, es teicu, piemēram, personu novadā statusu ir daudz, ja, vai tikai jautājums, vai es visas, nu, kuras dzīvo. Teiksim, es no Dagdas, kur man informācija ir, no Dagdas pašvaldības dzīvokļiem 55 uz šo mēnesi 21 personai ir trūcīgas status. Tātad, ja viņiem ir trūcīgas status, un ja viņi īrē pašvaldības dzīvokli, un ja mums būs izstrādāti noteikumi, tas nozīmē, ka viņi var pretendēt ar rakstisku iesniegumu un noslēgt pārtraukt līgumu par parastā dzīvokļa īri un pieprasīt ar rakstisku iesniegumu noslēgt līgumu par sociālā dzīvokļa īri. Kāda ir tendence pieaugt tādam cilvēku daudzumu, kuru tiek piešķirts šāds status? Nu, tendence ir tāda, ka es saku, ka, piemēram, dzīvokļu komisijā šis jautājums tika pārunāts, kur ir pārstāvja arī no dzīvokļu komunālās saimniecības, kuri arī ik pa laikam skata šo te parādnieku sarakstu, ka tendence ir tāda, ka praktiski jau tagad uz šo brīdi, ja, tie, kas ir trūcīgi, viņi no saviem ienākumiem dzīvokļa īres vai komunālos maksājumus nesēt. Viņi saņem mūsu pabalstu. Es vienkārši saku, cik gadi pavildinās tāds cilvēku statusa daudzums, kas saņem tādu statusu. Viņam 13 pēdējā tur bija
Tāpēc tas ir pirmais gadījums, ka jūs teicat. Nē, es saprotu, bet es jums tagad pieņemu kaut kādu rādu. Tā kā mainās trūcīgas status? Status, bet šādu cilvēku daudz un saka tādu statusu, cik kāda tendence ir, cik viņu katru gadu kļūst vairāk. Par sociāliem dzīvokļiem vai? Par cilvēku izvēlēm. Par trūcīgām personām? Nu jā. Vai tendence samazināties nav? Kur jau tā lieta? Jo tas ir piešķirtos, viņi nekļūst tādā. Visiem dzīvokļiem. Vai tā, sociāla darba paņemt. Nedod vienu statusu pazīt. Es vienkārši nevaru iedomāties, kā viņš tagad ir dzīvokļiem status. Viņš tādu statusu, pieņemsim, rīt viņam nav, šodien viņam ir, viņš vērstas, ja tāda iespēja ir, ka viņam pieņemsim sestos visus maksājums un tā tālāk, kāpēc viņš to neizmanto. Un tagad iedomājieties, cik cilvēku tādu varētu būt ar tādu statusu. Es jums saku to pašu. Es jums saku to pašu. Jautājums ir par to, jā, tāpēc es sniedzu to informāciju, jā, kad trūcīgās personas pamatā no saviem viņiem nav tā ienākuma, lai viņi maksātu par dzīvokļa īri, jā, vai par kādiem komunāliem maksājumiem. Un tagad viņi, arī ko tā arī pamato komunālajai saimniecībai, ka viņiem būs status, jā, un viņi paši nemaksā tagad, viņi saņems pabalstu šo te dzīvokļu. Tik, cik viņš sec, ja kuram pietiek ļoti labi, tātad viņam nav parāda. Ja kuram nepietiek, nu, iespējams, ka iespējams, tas arī fakts, ka krājas parāds, ja? Tas arī papildus sloks? Jā, dokumentu plūsma būs ļoti liela, jā, ja pieņem tādu, jā, jo te tāpat, ka likums paredz, ka gan sociālā dzīvokļa statusu un lēmumu var pieņemt un līgumu noslēgt uz 6 mēnešiem, tāpat kā mums trūcīgi statusu. Tas nozīmē nepārtraukta lēmuma pieņemšana un dokumentu plūsma notiek nu, paralēli. Tas sanāk, ka cilvēks zaudē šī te trūcīgās personas status, un viņš zaudē ir dzīvokļi. Viņam jāpēc 6 mēnešiem jāizvāc no tā dzīvokļa, jāprāvāc uz dzīvokļa. Tāpēc no jau statusu dzīvokļa. Viņš vienkārši statusu zaudē. Un tad mums arī jāpārskatīt, paliekam mums, vai tas ir sociālais dzīvoklis, vai tas ir vienkārši pašvaldības dzīvoklis sanāk. Redziet, ir vienkārši tā, ka vieglāk ir, ja tie ir brīvi dzīvokļi pašvaldības, ja? Un ja viņam tieši to sociālā dzīvokļa statusu, tas nozīmē, ja ir tāda situācija, ka kādam, teiksim, vai tur jau arī, piemēram, bāriņi ienāk šajās kategorijās, ja, kam varētu paredzēt, piemēram, viņam nav pastāvīgu dzīves vietu tieši, ja? Vai tur, nu, kaut kāda ģimenes krīzes gadījums, ja, kad ir kaut kāds uz laiku jāierāda dzīvoklis. Tad ļoti ir labi, ka, teiksim, ir tāds neizīrēts brīvs sociālais dzīvoklis, kuru kaut kādas konkrētas situācijas atrisināšanai var piešķirt uz šo te laiku, ja? Bet mums jau pārsvarā būs tādi gadījumi, kad jau šajos pašvaldības dzīvokļos dzīvo īrnieki, īrē no pašvaldību šos dzīvokļus, ja? Un tad tikai būs jautājums par to, izvērtējot, vai viņi atbilst tiem kritērijiem, vai piešķirtu viņu dzīvoklim un noslēgtu ar viņiem līgumu par sociālā dzīvokļa īri. Komēr jums te bija kaut kāda doma apmaiņa par šo jautājumu? Ko jūs domājat lūdzu šajā jautājumā? Mums vispār tādu neizīrētu dzīvokļu noteikti nav tik daudz, yes. Lai... Nu, tik daudz ir, nav, bet daudz, ka mēs varētu nodrošināt lielai kategorijai noteikti ne. Neizīrētie dzīvokļi, tā kā to komisijā jautājumu pārunāja, dzīvokļu komisijā jautājumu pārunāja, ir tie, kuri ir 3 istabu, ja? Jo te, protams, jau ir saskaņa, nu, bez platības spriežot, protams, nu, būtu nepieciešami nu, ģimenei, ja? Bet nu, diezgan daudz ir tādi, kur ir vieninieki, ja? Tiem var arī varbūt kaut kur citur ir bijušas problēmas apmaksāt šo te dzīvojamās platības īrēšanu un tā, tātad, nu, protams, pieprasījums ir vairāk pēc mazākiem dzīvokļiem, ja? Un arī, ņemot vērā to maksāt spēju, protams, ka brīvi ir šie te 3 istabu lielā dzīvokļi, pagastos, ja? Un viņi ir ar centrālu apkuri, protams, kad arī tas ir viens no rādītājiem, kāpēc
viņi ir uz to brīdi arī brīvi. Kad jautājums ir par to, vai jāskatā, vai pašvaldība ir gatava un plāno paredzēt šos te ievērojumus līdzekļus un skatīt jautājumu, vai ir nepieciešamība, piemēram, šos te sociālā dzīvokļa statusus piešķirt. Tad es nozinu, ka kādu grupu vajag, lai izvērtē, es jau tā nevaru, saku grupu kaut kādu izvērtē, lai izvērtē to visu. Nu, es, tāpēc es tur, jā, es jautāju, jā, ir doma par to, ka mēs to, tā kā tendenci uz to, kad mēs varētu izskatīt šo jautājumu, protams, ir šī informācija par pašvaldības rīcībā aizsošajiem dzīvokļiem, par to, kādi vismaz apmēram tātad, kas tur, ar ko ir noslēgti līgumi, ja? Cik jau ir, par kuriem mēs varam teikt šiem tīrniekiem, ka viņi ir sociālā dienesta klienti un tātad viņiem ir arī potenciāli pretendētāju šīta sociālā dzīvokļa statusa. Konkrēt šitai kantiņai parāda kaut kādu milzīgu? Par parādiem es nenāku teikt, ja, bet es esmu apskatījis to, ko es jau teicu, ja, kad mēs, viņa ir mūsu klients, ja, viņa tāpat šo te dzīvokļa pabalstu saņem, ja, un ir saņēmusi, arī viņai ir šis te atbilst tam kritērijam, ka viņa var saņemt arī šo te pabalstu malkas iegādē vai apkuras izdevuma daļējā sekšanai vienreizējo pabalstu kā personā ar invaliditāti. Visu to viņa ir saņēmusi ja? Pabalstu veidā. Šitas jūtas arī ir. Tas ir arī labi iekārt. Tas ir labi iekārt par dzīvotas, jā? Nu, tas ir asumai, kā vēl. Nē, tas sociālais dzīvoklis ir par īri un par komunālajiem pakalpojumiem sekšanu daļēju, sekšanu un pašvaldības kursus. Nu, skatoties, ko mēs izstrādāsim saistošajos noteikumos, ja mēs izstrādājam kaut kādas arī remonta iespējas, tad mēs arī, teiksim, arī to varam iestrādāt laikam. Bet tas īstenībā tāds jautājums? Šis remonta jautājums, man liekas, tas ir pie dzīvokļu komisijā, pie tādu jautājumu, kādu viņi izīrē, jā, pašvaldību izīrē dzīvo. Cik aptuveni varētu pieaugtās izmaksas? Nu, par vienu gadījumu mēs šodien vispār nevaram runāt, tāpēc, ka pirmā kārtām jābūt šiem cēstošiem noteikumiem, un noteikumos iekšā jau būs atrunāts. Vai tur ir izīrē, vai tur ir siltums, vai tur ir ūdens, kanalizācija, cik procenti, un tad tikai no tā arī īstenībā var izvietēt par šiem pašvaldības arī sociāliem dzīvokļiem jautājumus. Nu, ja jau te no kaut vai daktu vērtējot, jā, ka pieņemsim šeit ir gandrīz visi parādnieki, jā, tad es nozīmēju, ka izdzirdot vienu tādu gadījumu, visi nāks un prasīs. Līdz ar to pašvaldība jau tāpat šodien šos cilvēkus atbalsta, nu, tad tas tā būs plusā, ko mēs būsim spiesti vēl liklāt, ja tas būs sociālais dzīvoklis. Nu, tā apmēram, piemēram, ko es varētu teikt, teiksim, kā es teicu, no Daugavas 55 dzīvokļiem, ja teiksim, nu, 21, nu, teiksim, puse, ja, ir jau ar šo te statusu, ja, un teiksim, re, ko es redzu mēneša šīs te īres, tas ir tikai vēl par īres, ar komunālajiem mēs nerunājam, ja, mēnesī ir 600 pāri, 650, tas nozīmē puse, mēnesī 350 tikai par īri, tikai Daugavai, ja, Nu, pareiķiniet.
Katru mēnesi, un tas ir tikai vēl darba, tikai no pagastu vēl nevien nav pievienots, jā? Un visi tie 25, nu viņi jāgribē vēl pārvērties par tiem sociālajiem. Viņi jāgribē vēl, un viņi vienkārši, nu, saprotiet, nu tā, mēs iepasījumā nav, kamēr nav piedāvājuma. Ja tikko būs apsiprināti noteikumi, tāpēc, lai viens tos izmantot un cits neizmantotu, ja viņš atbilst šiem kritērijiem, protams, ka izmantos. Bet šeit jau arī viss atkal atspoguļojās uz to, ka mēs jau vairāk dodam kaut kādas labumas cilvēkiem uz šo sociālo palīdzību, jo vairāk viņi domā tikai par to, lai saglabātu šo trūcīgo statusu sociālo dzīvokli, lai viņiem nevajadzētu nekur iet strādāt oficiāli, ja kaut gan tiešām šodien ir uzņēmēji, kuriem ir vajadzīgi darbinieki, bet kā jau es arī minēju, ka viņi neiet, jo viņiem pēkšņi uzreiz zudīs visi, Visi sociālās garantijas, un līdz ar to viņi knapinās ar to, kas viņiem ir, ka tikai nevajadzētu iet strādāt. Un te ir tas koks ar diviem galiem, no vienas puses mums ir vajadzīgi uzņēmēji, kuriem ir vajadzīgi darbinieki, bet no otras puses mēs atkal dodam ar vienu jaunas un jaunas sociālās garantijas iedzīvotājiem, un viņš turpina dzīvot ar šiem sociālajiem pabalstiem. Mums jau īstenībā būtu vienkāršāk, ja būtu dzīvokļi ar malkas apkuri. Tad, pat arī tajā sociālajā dzīvoklī būtu kaut kāda līdzdarbība to trūcīgo personu, kurš tur kurinātu un darbotos, bet ļoti neizdarīga situācija, ka mums lielākā daļa dzīvokļu brīvo ir centrālā apkuri. Logiski, ja viņiem piešķirt tādu dzīvokli, kur arī tikai sēdē siltumā un neko nedarī, tas nav tas labākais varbūt variants, jo vajag arī trūcīgas personas tomēr, lai to motivēt, pievērsties kaut kādai līdzdarbībai un motivēt uzlabot savu statusu, nevis tieši otrādi padziļināt vēl tālu. Bez ērtībām varētu, jā, bet mums tādu dzīvokļu man, manuprāt, ir ļoti maz. Nu, faktiski, nu, viņam arī atsiekās. Jā, jā, tik līdz kolots, jā. Tā parādās iespēja labie kārtot, tā būtu dzīvokļu tā atsakās no sliktākiem dzīvokļiem. Piešķi tikai sociālo statusu, sociālā dzīvokļa statusu tikai nelabiekārtotiem, tā gan laikam nesanāks, jo, man liekas, nu, tieši pamatots un pieprasījums ir. Ja arī ir kāds gadījums, kur varbūt tiešām ģimenē, bet, nu, ir tāds moments, kad viņi ir trūcīgi un viņi nevar šo te sekt, un viņi, protams, iespējams, ģimenē ar bērniem nedzīvo vienas tam dzīvokļi, ja? Un tad viņiem varbūt, es gribētu aizstāvēt un teikt, ka varbūt tieši tādām ģimenēm dažām ir šī te pamatotā vajadzība varbūt atbalstīt un šos te labiekārtotā dzīvokļu izdevumus tomēr palīdzēt sekt, ja? Bet... Būt tās to var izdarīt, nevis piešķirot sociālā dzīvokļa statusu, bet kaut kādā veidā ar citiem pabalstiem, teiksim, iestādās, saistošajos noteikumos. Mēs arī pēc būtības arī tas tiek darīts, ja, ja mums nepietiek šī te dzīvokļu pabalsta, kuriem nepietiek pagadu un nevar šos izdevumus sekt, tad mums nevelti saistošajos noteikumos ir pabalsts pamatvajadzību nodrošināšanai, un katrā ziņā apkura malka vai arī komunālo izdevumu sekšana tā ir viena no cilvēku pamatvajadzībām, lai nodrošinātu jumtu virs galvas, tāpēc, ja tā ir mērķtiecība un palīdzēt, un ja nav citiem mērķiem izlietot, protams, ka mēs uz gada beigām redzam, un kuriem ir šī te iespēja, palīdzam arī ar šo te pabalstu iedzīvotāju pamatvajadzību nodrošināšanu. Bet, nu, dažiem, kuri arī dzīvo vieni, jā, viņam, nu, tiešām, kā jau te tika minēts, nav šīs te ieinteresētības, ja viņam nepietiek nosekt kaut kādā veidā šos te dzīvo pie īres maksu un arī komunālos pakalpojumus. Viņam atbildē ir vienkārši, es esmu trūcīgs un man dikti neuztrauc, ka man tur krājas parāds vienkārši, tas nevar nomaksāt un viss. Nebūtu kādi varbūt komentāri. Mums kaut kāds šodien par kaut ko ir jāvienojas, vai nu mēs teiksim šo te ideju par sociālajiem dzīvokļiem vispār noņemam no darba kārtības, vai mēs atkal turpinām strādāt pie šīs domas un pētām tālāk. Tā ir sīvietī jābūt kaut kādā atbildības iesniegumā.
Nu, jā. To brīdāt būt ir viena, jā. Nav sociālocība. Jā, bet vai mēs vispār domājam tālāk šo te kādus domas? Jā, jo mēs nav gārts attīstīt vēl tālāk šis te... Vai padomāt par kādā? Bezdarbības un... Par sociālu statusu dzīvokli, pieņemsim, nezinu, kaut kāda atsevišķa kategorija, pieņemsim, kaut kāds negatīvs tur atgadās, jā, tur ģimene vai tā. Kaut kā tā, bet ne jau kā, nezinu, tur varbūt vēl redzat padomāt, bet es, nu tā, tīri kā. Mēs arī jāpārķēcās, ko šeit noteikti, kur situācijas, tur, kur mēs kaut ko sākam, ka vairumā maksā un palīdzē cilvēkiem. Tur ir kaut kāds viens gadījums, ārkārtējs, tur jāsāk, mēs arī palīdzam, nu jā? Jā. Nu tad? Vienkārši kuģis nepadalās. Nu, tieši tā, ja mēs atvīstam, ka doma un ir doma kaut kādu sociālo dzīvokli, tad tas ir jādara, jāplāno, jāanalizē jau šogad, lai nākošajam gadam to varētu līdz. Mēs izstrādām noteikumus un arī plānojam līdzekļus. Jo, ja būtu, piemēram, nu kā, kādās lielākajās pilsētās, ja būtu tas tā kā, nu, lielākas pilsētas var atļauties šādu, nu, tādu sociālo dzīvokli, ja būtu tas budžets ir tāds lielāks. Bet jūs šeit ir tādā nelielā naudā, tas būs akārt vēl viena sloks budžetam un pašvaldībām. Mēs pat esam apzikums, kad nav vairs tik tālāk atvieto. Lielā daļa vai viņi ir pagastāji? Pagastāji? Ko? Šķelnē. Paldies, vēlā, ja ir šķelnē un asumēt, viņi visi ir centrā lapkuri, jā? Jā. Viņi visi ir centrā lapkuri, jā, protams. Un līdz ar to arī izmaksas ir dārgas. Jā. Tās problēmas arī mums ir īstenībā, nevar nomaksāt ģimenes individuālas personas, kas paņem to dzīvot. Nu, varbūt vēl kādi jums viedokļi ir kopumā, ko mēs darām tālāk, vai mēs atkal lūdzam sociālajiem dienestam kādu papildus informāciju sagatavot, vai mēs to domu kopumā. Vai tos ieteikumus varbūt, es Aivara teikt to tā neizpratu, varbūt ir kaut kādas ieteikumus, ka nu, ja mēs neattīstam šo te jautājumu par sociālajiem dzīvokļiem, tad tieši sociālā dienesta saistošajos noteikumus par atbalstu kaut ko papildus par palīdzību. Vai tas dzīvokļu pabalstu? Pārskatīt sumu, jā, varbūt tās, kas arī ir variants. Es atbalstu augas ierosinājumu, kaut gan es neesmu šī komitejas locekls, bet... Nē, vai tālāk, jā, tā papildies atbalstam, nu, kurvā. Man liekas, ka mēs ļoti labi izlūdinājušies atbalstam. Tas arī ir tā sajūta. Jā, mums ir krīzes situācijas, vairāk mēs tādas ikdienas, tiešām ko vienīgi. Bet krīzes situācijas. Jā, tās nevaram, ka, nu, saprot, tad spriest vairāk sociālais dienas, sārkārtas ir ārkārtas. Jo, mums arī ir pietiekoši resursi īstenībā, lai šīs ārkārtas situācijas risinātu. Mums ir brīvi dzīvokļi, ir šķauni un asuni, un neviens tam dzīvoklim, teiksim, nevar uzlikt nekādus aprobežojumus, lai palīdzētu cilvēkiem ārkārtas situācijai, bet ja viņiem nav tā sociālā dzīvokļa statusa, viņš atkal nemainās dzīvoklis, ja viņš ir brīvs, tad mēs ārkārtas situācijā arī varam piešķirt vai personai, vai arī ģimenei. Un es arī uzskatu, ka nav nekādas vajadzības pēc sociālā dzīvokļa statusa. Tieši priekš ārkārtas situācijā, jo mēs tāpat esam spējīgi tās risināt situācijas, un mums ir pietiekoši resursi pašvaldībā. Tā kā slēdzu visi piekrīt tam, ka mēs neattīstām tālāk domu par sociālajiem dzīvokļiem, un līdz ar to tas jautājums mums nav aktuāls noņemam no darba kārtības. Piekrītam? Jā. Jā, tā kā komiteja piekrīt, tad līdz ar to mūdzu sociāla dienesta vadītāji viņi ir zināšanai, ka mēs neattīstām to domu tālāk par sociālā dzīvokļa statusa piešķiršanu, bet par kaut kādiem uzlabojumiem, ja jums būs kādi priekšlikumi, mēs noteikti arī uzklausīsim jūs, plānojot arī nākamā gadā budžetu un varbūt kādas izmaiņas, ja jūs gribēsiet, ja jūs noteikti varat mums droši šos priekšlikumus iesniegt. Šis jautājums ir vienkārši tādi nedaudz ziņoju un to, bet šo jautājumu es, protams, arī pirms tam es, arī tas ir ļoti saistīts ar dzīvokļu komisijas darbu, jā, tāpēc. Un es arī viņu viedokli, teiksim, uzklausīju, kur es dzirdēju apmēram šo te nostāju, jā, kad, nu,
tā kā nav pamata varbūt tiešām vēl un vēl uzņemties pašvaldībai to slogu un ar īrniekiem, teiksim, nu, palielināt viņiem to, ja kādu atbalstu, ja, ja, ja nav tik liela ieinteresētība no pašu īrnieku puses, jā. Bet, protams, jā, es teicu, jo tas arī bija izvērtēšanas un, un, un tā ir atkal noteikta darbība un noteikta dokumentu liela plūsma, jāsaka, jā, un, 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 un šis te nemitīgā piešķiršana un lēmuma pieņemšana par, par šiem te, jā, un nu, tad tiešām ir, ņemsim vērā to, kad es uzskatu, ka arī tagad tiem, kuri ir ieinteresēti, jā, un kuriem ir kaut nedaudz uztrauc tas, ka viņiem ir parāds vai, vai, vai viņi nespēja nomaksāt kaut ko no dzīvokļa īres vai no komunālajiem maksājumiem. Nu, mēs ar prieku palīdzam tiem, kuri vismaz šo interesi paši izsaka un, un, un nāk pie mums ar šo jautājumu. Jā, jā līdzdarbība ir svarīga īstenība. Jā, jā. Un arī tā, ka mēs tikai redzam no dzīvokļu komisijas, ka ir šis te lielais parādnieku sarasts, un kuriem jūs vēl varat palīdzēt, jā. Ja viņus pašus tas neuztrauc, un tad laikam šis te bezpamatotais atbalsts varbūt arī tikai pasliktina situāciju. Jā, paldies, labi, paldies ziņotājiem, un tad līdz ar to mūsu darba kārtība ir izsmelta. Un mēs šodien varam beigt Veselības un sociālo jautājumu komitejas sēdi. Paldies visiem!